Re! Viss ēters ir te! Rīgas pašvaldības kultūras iestāžu apvienības Rīgas kultūras centra Iļģiciems amatnamā darbojas vairākas tautas liesišās mākslas studijas, kurās ik viens interesants bez maksas var apgūt visdažādākās prasmes. Šeit mums ir gan audēji, mums ir keramikas studija, pinēji, kūdziņu pinēji, meldru pinēji, adītāji un tamborētāji, arī metāla kalēji. Jā, un pandēmijas laikā, kad cilvēki nevar nākt uz studijām, reizēm ierobežam laikā nevar nākt uz studijām klātienē strādāt, mēs esam izveidojuši arī video meistarklases, kuras mēs publicējam sestdienās savā Facebook kontā. Ņemot vairāk, ka pēdējo divu gadu laikā pandēmijas ietekmē brīžiem ir, bet citos mirkļos atkal nav atļauts tikties klātienē, meistarklases video formātā ļauj interesentiem turpināt apgūt iesāktās amatu prasmes. Skaistākie cimdi pasaulē un tāda cimda kā latviešiem, tāda cimda nav nekur. Un kas tad cits, ja ne mēs viņus adīsim? Tā stāsta tautas lietišķās mākslas studijas Irbi vadītāja Baiba Pilāne, kurai kopā ar citām adītājām pandēmija likus apgūt veidus, kā sazināties attālināti video tiešraidēs. Adītājiem ir milzīga priekšrocība. Mums nevajag nekādu apriekojumu. Mēs sēžam mājās katru pie savas kameras. Sēžam katrs dators priekšā, sēž katrs savā dīvānā un adam savus cimdiņus un apmainamies ar rakstiem, tā kā mēs ļoti godīgi zūmojāmies visu šo reizi nedēļā, pilnīgi droši. Mums nav problēmas ar tehnoloģiju apgūšanu, mēs esam tagad viss tajā visā iekšā, tā kā nav problēma. Kamēr video meistarklases meldru pinējiem, cimdadītājām un tamborētājām nav problēma, tikmēr citādāk ir ar gleznošanu. Zūmā to iemācīties būs grūti. Atkrīt viens otrs, kas jo ir man tādi, kas negrib vakcinēties, no ko tā ar viņiem darīs. Bet pamatā jau ir nopietni cilvēki un strādā. Sazvanos pa telefonu, pa vienam kadreiz ļauj atnākt, viņi atnes darbu, uzdod mājas darbus. Nu, visādi locamies. Ir man tādi cilvēki, kas iet ārā labprāt gleznot. Risinājumu, kā strādāt attālināti, radus arī tautas lietišķās mākslas studija Ceplis. Tad, kad vispār nedrīkst nākt darbnīcās, tad mēs tajā laikā malus sagādājam mājās tiem cilvēkiem, kuriem ir vieta, kur strādāt mājās un kur viņus izžāvēt. Nu, tad viņi izžāvēja. Tāpēc tam bija tāds laiks, kad es tiku iekšā darbnīcā, bet netika pārējie. Tad viņi atveda līdz durvīm. Tad no durvīm es nonesu lejā un pirmo reizi nodedzināju. Un var redzēt, ka ir diezgan daudz tādu rozā darbu. Un tie ir vienreiz dedzināti, bet viņi vēl nav glazēti. Daļai amata apguvēji pandēmijas laikā piedāvātās attālinātās meistarklases likuši strādāt pat ražīgāk, jo ir vairāk brīvā laika. Video meistarklases arī ļauj piesaistīt jaunus mācīties gribētājus no dažādām Latvijas vietām, jo nodarbības vairs nav ierobežotas telpā un laikā. Ulds Birziņš, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.